Latvijas neatkarības deklarācijas pasludināšanas 25. Gada dienas atceres pasākumu norises nodrošināšanai 4. maijā papildus nepieciešama vairāk nekā 200 tūkstoši eiro. Organizētājiem šī summa piešķirta no budžeta programmas līdzekļi neparedzētiem gadījumiem. Vai tas nozīmē, ka pasākums netika plānots laikus, skaidroja Māja Migla. Neatkarības deklarācijas 25. Gada dienas atceres pasākumu šogad plānot visā Latvijā, tajos iesaistot arī vairāk simts karavīru zemessargu un jaunsargu. Izstādes, pūtēju orķestru koncertu, muzikālas programmas un ziedu instalācijas gan Rīgā, gan citās pilsētās papildinās izstādes, konferences un konkursu bērniem. Ir izaugusi jauna paaudze, kas nav piedzīvojusi šos notikumus, kas norisinājās 25 gadus atpakaļ, un tāpēc ir ļoti svarīgi tieši pievērst uzmanību jauniešiem un bērniem, tā skaitā arī cilvēkiem, kas strādā ar jauniešu auditoriju. Tas, ka šogad aprit 25 gadu kopš neatkarības deklarācijas pasludināšanas, bija zināms jau laikus, bet darba grupa finansējumu pilnībā neieplānoja. Tagad nauda jāprasa no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem, kaut gan īstenībā 4. Maijs nav neparedzēts gadījums. Kad darbs pie pasākuma sagatavošanas tika uzsākts, nebija īsti skaidrs, cik kopumā šī programma izmaksās, tāpēc daļa līdzekļi ir plānota ministrijā sošajā budžetā, bet tā daļa, kas ir nepieciešama papildus, tā daļa tiek šobrīd paprasīta klāt, jo šobrīd mums ir ļoti detalizēta aprēķina, detalizēta stāmas, un mēs varam parādīt, kas ir tā papildus nepieciešamā summa. Precizējumi izrādījušies 5 miljonu vērtībā. Nauda paredzēta gan kino programmām, gan bukleta tiražēšanai un izplatīšanai par 14 tūkstošiem, gan vēsturisko fotogrāfiju iegādēja par 1,5 tūkstoši. Pat karoga svinīgai pacelšanai pie brīvības pieminekļa atvēlēt gandrīz 5 000 eiro. Lietuvā vienmēr paceļ visus trīs karogus, pie tam viņiem ir masti iebūvēti pie Seima, tieši tādi milzīgi iebūvēti masti. Bet tas nav tik vienkārši to izdarīt, vai ne? Teiksim, kur lai mēs iebūvējam tādas mastas. Un tādēļ patreiz ir pasūtīti tie tādi uzliekamie masti, vai ne? Uz kuriem tu varēs pacelt šos trīs karogus, vai ne? Četras karogus preiz Eiropas Savienības karogus. Speciāli tiks pagatavoti pārvietojami un tas maksā karogu masti. Un tas nozīmē, ka nākošā reizē mums vairs nevajadzēs viņus pasūtīt, jo tad turpmāk arī varēs šos mastus izmantot publiskos pasākumos, tur, kur šādas iespējas nav paredzētas. Tikmēr novada pašvaldības aicināt 4. Maijā pašas nodrošināt transportu, lai bērni tiktu uz Rīgu un varētu vērot svētku norises. Šie līdzekļi pasākumu kopējās izmaksās nav ierēķināti. Māja Migla, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.